nozīmē stāvēt par savu ģimeni, par saviem bērniem, par savu sievu un par savu vīru, par savu tēvu un par savu māti, par savu tēvzemi. Stāvēt un neatkāpties. Man pagājušo gadu viens draugs jautāja, vai ar lāpa gājieniem būs gana, vai ar to pietiks? Nē, nepietiks. Nepietiks ar lāpu gājieniem. Bet tas ir pats pamats. Pamats atdot cieņu mūsu kritušajiem karavīriem. Tie, kas nezin vēsturi, tiem nebūs nākotnes. Tagadne, īsi mazi mērķi, būs mazi sasniegumi. Nevar dzīvot tikai tagadnē. Ir jāzina mūsu vēsture. Un visam pamatā ir patiesībā mīlestība. Mīlestība pret savu tēvu, māti, tautu. No tā veidojās pamati. Pamati valstī. Mēs varam uzbūvēt dārgu un skaistu māju, bet ja viņā nebūs mīlestība, viņā nebūs iespējams dzīvot. Valsts pamatā ir mīlestība pret savu tautu, savu kultūru un savām vērtībām. Kamēr Latvijai būs dēli, kas būs gatavi mirt pa viņu, tamēr Latvija dzīvos mūžīgi.